Labs rīts visiem sveicināti, lai jums jauka diena šodien. Ko es gribu pateikt? Es esmu TikTokā kaut kādu gadu pusi, tur plus, mīnus, runāju gan latviski, gan krieviski. Un ko es esmu pamanījis? Krievu valodā daudzi saka, ka krieviski runājušie cilvēki Latvijā nemāc runāt latviski. Tā cilvēki saka, gan mēdījos, gan arī kaut kādās citās publiskās tur vietās var dzirdēt. Bet, ko es esmu pamanījis savos komentāros, ja tu izturies ar cieņu un normāli pret tiem citu tautu vai citu valodu runājušiem cilvēkiem, viņi tev dod arī atpakaļ, jo, piemēram, manos komentāros ļoti bieži var redzēt, ka tie paši krieviski runājušo cilvēki raksta manos komentāros latviski. Saprotiet, tā ir pati elementārākā psiholoģija. Un tā viņš ir, ja jūs neticiet, pavērojiet komentārus, palasiet, ko es jums varu, es jau nebāzīšu mutē. Bet es savu nākamo video uztaisīšu par turbopatriotismu, jo man daži cilvēki komentāros izmeta, vai tu pats zini, kas ir turbopatriotisms, ka tā ir krievu naratīva, un tā tālāk. Nē, tās pilnīgākās muļķības. Jēdziens turbopatriotisms ir, arī var teikt, ka definīcija, un ja tas ir krievu naratisms vai propaganda, tad tas nebūtu Google un tas nebūtu Wikipēdijā. Tas nozīmē, ka Google un Wikipēdija pieder krieviem. Ja tā ir, tad krievi ir malači. Mums no viņiem būtu jāmācās. Bet nu tā nav. Bet kopumā jauku dienu bez negācijām.